iepakojuma speciālists pēc jūsu izcelkuma ieradies. Tad šī tā pudelīte, paskatīsimies. Ho-ho! Uzlabojums etiķetē! Vienkārši izcils līdzsvars, palūkosim kādā gulstu rokā. Ho-ho! Kolosāli es jums teikšu! Tagad aizsardzības funkcionalitāte. Vienu labākam, ko es sporta mēģinājis, tagad pačutīgums. Reāli pačutīgi! Visbeidzot slīdamība! Viegli slīd! Cēsu – light! Viegli salus – vieglai dzīvei!